Mēs skatīsim šo principu, kādēļ ļoti interesantai tēmai, apstājoties pie šī zīmējuma, jūs jūtīs, tas zīmējums palīdz ļoti plaši atšifrēt, ko nozīmē līdzsvarota, holistiska, ja integrāla cilvēka dzīve. Un mēs apstāsimies pie šī zīmējuma, pie šī schēmas ļoti īsi, par to schēmu ir iespējams runāt vairāk, bet šī schēma ir ļoti palīdzoša, ka tā palīdz redzēt visus svarīgākos cilvēka aspektus, nevis kaut ko izslēdzot, bet veidot iekļaut. Varbūt esat dzirdējuši par šādu iedzienu kā iekļaujošais skatījums. Redziet, ļoti bieži pasaules uzskata, vai arī tādas nenobriedušu garību formas, mūdina kaut ko izslēgt, tādus iekļaut atstāt. Respektīvi, nu, šīdotu var paņemt, jūs zināt, ir tāds tāds mitoloģisks sižets senajiem grieķiem par prokrastu gultu, un izvēlēs vai kājas jānobriež vai galvu. Tadzīsim, viss tur neiedēja, nekā. Un es domāju, mēs bieži esam sajūtoši sastopoties ar kaut kādām, varbūt, vecākām vai 19. Gadsimta garīguma formām, ka tās kaut kādā tiešā vai pārvestā nozīmē mūs uz to mūdienu, ka viss neiedēja. Kaut kas liekākus. Un mēs jūtam, ka tajā ir kaut kas ļoti, ļoti svarīgs, bet, noteiksim, kaut kas nedaudz vienpusīgs. Un mēs mūsdienās runājam par iekļaujošo garīgumu, iekļaujošo dzīves skatījumu, holistisko modeli, kur mēs paņemam visu līdzi, dvēseli ķermenis, gars. Mēs neizspēlējam vienu pret otru. Jūs atrodat viduslaikos varbūt tādas garīguma formas, kur apmēram vai no dvēseli vai ķermenis. Jūs daļas, kuras karo skarbā cīnā. Un ja tu gribi atvest tik galā ar ķermeni, turi viņu rokās, ierobežo viņu, badini viņu. Ne? Tas nav bieži novedis pie labiem rezultātiem, jo tas ir slikts garīgums, kas izraisa pilsoņu kara pašā cilvēkā. Ja tie ir jāapkaro daļa no sevis, tas nav labs garīgums. Labs garīgums ir tas, kas atrod dziļumu, kas spēj nevis izraisīt jaunu kāru tevī, bet apvienot uz jaunu pamatu visu, kas ir tevī. Šīs tās atzumēs LIM modelis, LaSalle institūta modelis, ko ir izstrādājuši virkni interesanti autori, tā kā aptver trīs cilvēka dzīves jomas, kuras ir svarīgi ņemt vērā trīs dzīves jomas, katra no šīm jomām vēl sadalās trīs apakštēmās, kuras ir svarīgi ņemt vērā, lai mēs varētu runāt par tādu iekļaujošu, visaptverošu dzīves modeli vai garību. Un redzat, šīs trīs jomas saistās ar trijām atšķirīgām jomām vai darbībām mūsos, kas katra pa sevi ir ļoti svarīga, un katrā no šīm trijām zonām ir jābūt skaidrība. Trīs inteliģences formas. Mēs rīta lekcijā pieminējām, ka inteliģences saistās ar vārdu uztveri. Un ir vēlāk, es mazliet pakomentēšu vairāk, tātad, lai mana uztvere būtu daudz maz atvērta, tur ir jābūt iekļautā visām trījām šīm inteliģences formām – mentālā, emocionālā un garīgā. Es patiet atšķirbēšu šos atzīmējumus. Un tātad, mana uztvere, kā es redzu, nekošā trījā, saistās ar manu esību, trīs esības struktūras. Katrs no mums mēs esam vienreizēji unikām. Mēs pieredzam, ka tāpēc, ka mēs esam unikām, mēs esam dažādi. Bet vienlaicīgi tas lielais jautājums ir, vai mēs šajā dažādībā varam un kā mēs varam atrast vienotību. Trīs esības līmeni.
man ir jāapzinās manu vienreizību, mūsu visu dažādību un iespējamo vienotību. Kas es esmu, kā notiek man esība, ko nozīmē man esība. Un trīs darbības līmeņi. Mikrolīmenis, individuālais, mana paša dzīve, mezolīmenis, starppersoniskais, manas attiecības ar citiem cilvēkiem un makrolīmenis, manas attiecības ar visu pasauli, visu esību. Trīs darbības līmeņi, kas sekstās ar jautājumu, ko es daru. Redziet, es gribētu tikai pievērst jūs uzmanību, ka šīs trīs jomas ir ārkārtīgi mīļiedarbībā cita ar citu un vienu otru balansē. No tā, kā es redzu, tas lielā mērā ietekmē, kā es esmu, kā es uztveru savu iekšējo pasauli, un no tā izriet arī, ko es daru. Un mēs varētu arī savādākā kombinācijā to parādīt. Šīs trīs triādes ir ļoti, ļoti svarīgas. Tās ir trīs, ja tā varētu teikt, atšķirīgas cilvēku teritorijas uztvere, esība, darbība. Ja jūs padomāsiet uzmanīgāk, jūs redzēsiet atšķirību. Ir trīs dažādas teritorijas, kur prasa aktivizēt kaut ko mazliet savādāk. Mana uztvere, mana esība, mana apzināšanās esība un mana darbība. Tikai izbalansējot šos trīs blokus savā starpā, mēs varam runāt par tādu līdzsvarotu dzīvi, un mēs runājam pie šī viņu modela tā iemesla dēļ, ka tas mums arī palīdz saprast, kurā vietā šeit iezīmēs meditācijas vai vienības prakses. Kaut kāpēc tā ir svarīgi. Mēs sāksim ar cilvēku uztveru vai intelģents. Šeit jūs redzat trīs intelģentas formas. Mentāla intelģents IQ, emocionāla intelģents EQ un garīgā intelģents SQ. Ja pirms 25 gadiem mēs turētu šādu semināru, tad mēs runātu par intelģentu tikai kā mentālo intelģentu. Jo daudziem cilvēkiem arī domāja, ka intelģents tas viss noreducējās uz IQ. Ziniet, ir savi IQ teiksim, testi, kuras var notmēģināt, un cilvēks ir ļoti kuršām līdz zemāks IQ, un nekā, teiksim, kādiem sēdniekam, vai ne, tam līdzīgi. Un tas nav mazs svarīgs aspekts, bet šodien mēs sakām, tam ir jāpievieno klāt vēl divas citas intelģentas formas, kuras es mirku vēlāk mēģināšu arī mazliet īsti pakomēt. Bet tas nenozīmē to, ka mentālā intelģence būtu nesvarīga. Respektīvi, zem mentālās inteliģences ir viss tas, ko es varu darīt savā dzīvē, lai es varētu mācīties un izkūt savu analīzi, vērtēšanu, lai es varētu izdarīt skaidrākas izvēles. Es pirms tas saistās ar mācīšanos. To es patiešām varu izkūt tad, ja es rūpīgi strādāju. Viss, ko mēs varam iemācīties. Un tas nav asmīgi. Tas, ko mēs šeit darām lekciju daļā, mēs šeit arī vienā darā arī nodarbojamies ar šo IQ. Mēs izvarīgi cilvēku uzzināt daudzas lietas. Un ja tu tās uzzini, tad tu mācies ar tām darboties. Bet, redzat, mentālā inteliģence vai IQ, ja mēs to attīstam, tādā ļoti labā līmenī ved cilvēku nevis pie tādas lētas pašapziņas, ka es esmu tādu baigi gudrs un es daudz ko zinu. Bet kā jau mēs to pieminējām, tā augstākā mentālās inteliģences forma ir tā, ka arī ļoti daudz zinot, es vienlaicīgi saprotu, cik maz ir tas, ko es zinu. Tieši prasmīgi attīstīta mentālā inteliģence palīdz ļoti labi sev līdzsvarot. Jo gudrs cilvēks ir tas, ir tāds sakāmvārds, kurš zina, ko viņš nezina.
tas, kurš nezina, ko viņš nezina. Gudrs cilvēks tas, kurš zina, ko viņš nezina. Viņš ne tikai zina, ko viņš zina. Viņš arī zina, ko viņš nezina. Tāpēc šī mentālā inteliģence ir svarīga, lai mēs to attīstītu. Tā ir nozīmē, ka mēs varam zināšanas pārvērst par gudrību. Jūs labi saprotat, vai ne, visi, ka zināšanas un gudrība ir tik atšķirīgā. Ja man ir ļoti daudz atsevišķas gudrības, nu teiksim, gudrība, teiksim, topika, tas nenozīmē obligāti, ka esmu gudrs. Respektīvi, zinošs cilvēks vienmēr ir gudrs. Viņš kaut ko zina visām lietām. Bet mentālā inteliģencija, mēs to izkopjam, palīdz mums zināšanas pārvērst gudrībā. Izdarīt kaut kāds kopsecinājums, kopslēdzienus, un tā labākā lieta ir tā, kā tam zināšanas tev var palīdzēt kļūt gudrākam. Ja pretējā gadījumā tu vienkārši esi tā kā brīvā enciklopēdija, kur atrast visus šķirbļus, bet salikt visus kopā arī, diezgan grūti. Ir daudz ļoti zinošu cilvēku, kuri nemāk dzīvot. Vai jautājat viņiem kaut kāds jautājums partikulārs? O, kā jums atbildēs? Kādas atbildes nāks ārā? Bet vienlaicīgi tas nenozīmē, ka šie cilvēki prot tik galā, piemēram, kādai paši ir savu dzīvi. Tātad mentālā inteliģence ir svarīga. Bet tas ir viss, ko mēs varam iemācīties. Ja mēs attīstam šo inteliģenci visas dzīves garumā, mēs mācamies arī prasmīgi redzēt un novērtēt, ko mēs nezinām. Un tā varbūt ir paša svarīgākā lieta šajā jomā. Taču beidzamajos 25. Gados pie šīs IQ ir pienākuši klāt vēl divas citas inteliģences formas, par kurām šobrīd, teiksim, runā lielie autori, kuras īstenībā nav iespējams izslēgt. Proti tā ir emocionālā inteliģence un garīgā inteliģence. Ko nozīmē emocionālā inteliģence? Lai jūs nemulsina, varbūt šīs vārds emocionāls, jo šeit nav stāsts tikai par emocijām. Bet drīzāk, ja jūs varat noķert, ko jūs varat pateikt, ja šeit ir stāsts mentālā inteliģence, kā es varu situāciju saprast, tad tie emocionālās inteliģences, kā es varu situāciju sajust. Un jūs saprotat, tas nav stāsts tikai par emocijām. Katru situāciju ir ļoti svarīga arī sajust. Nu, piemēram, nereti jūs zināt, tieksim, ir kādreiz kaut kādas sarežģītas attiecības, jums jāvisina ar kādu cilvēku. Un ko mēs darām? Es iemācījos, tieksim, 58 argumentus, vai ne? Un nāku, un tagad A, B, C, D šos argumentus izklāstu. Un domāju, ka tagad man vajadzētu kaut kā panākt savu. Bet lai cik šie argumenti būtu forši, ja es nemāku sajust, kas notiek tajā otrajā cilvēkā. Es neesmu labi sagatavies diskusijā, un tas viss ir bezjēdzīgi. Vai jūs kādreiz esat varbūt mēģinājuši, ja ne pamēģiniet, kādas svarīgas sarunas sākumā, nevis tagad fokusēties, ko es tādu pateikšu, bet izslēdziet to ārā, un uz vienu mirkli, kā es varu sajust, kas tev notiek? Kas tev notiek? Kas notiek manī, un kas notiek tajā cilvēkā? Un kas notiek? Ja mēs nevaram sajust to, kas notiek, tad mēs arī neatrodam īstos vārdus un nevaram neko arī pateikt. Šī emocionālā inteliģence, kā to daudz autori šodien norāda, ir cilvēka ikdienas dzīve, arī darba dzīve, ir divas reizes svarīgāk nekā mentālā inteliģence. Iedomājieties. Tas nozīmē, tu vari mazāk zināt, bet ja tu vari uztvērt un sajust procesu, tu esi gudrāks un informētāks nekā tas, kurš daudz zina, bet nespēj uztvērt. Un šī uztvere, redzat, tas, ko gribu savā šajā apzīmējumā pasacīt vārds emocionāla inteliģence, nozīmē
atkal es ar īsiem piemēriem, es te nevaru iezīmēt visu, ka jūs saprotat, mēs varētu runāt, un diezgan interesanti runāt vairāk stundas par šo līmu modelu. Mums ir tikai viena stunda. Tāpēc es vienkāršu dažas lietas. Tās nav tik vienkāršas, kā es stāstu, bet tas man ir vienkārši nepieciešams, lai mēs varētu ātrāk tikt uz priekšu. Šī emocionāla inteligence, ja mēs nonākam piemēram pie tās pašas jomas kā kaut kādas sarunas vai situācijas, tas aizstās ar divām lietām. Pirms es šo dialogu vēlu sajust un saprast, kas man ir. Es vienkārši gribu pateikt tam cilvēkam, kā ir īstenībā lietas. Nē, nē. Kas tev ir notiek? Tāpēc, ka tu esi dusmīgs. Nē, tu esi aizvainots. Nē, tu jūties pazemots. Nē, tu jūties aizskarts. Lūk, kāpēc tu gribi pateikt to, bet tu negribi atzīties sevi. Nē, nē, es neesmu aizvainots, es tikai gribu pateikt, kā ir. Nē, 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 tu negribi pateikt, kā ir. Īsto iemeslu tu sev neatklāji. Cik bieži, vai ne, ir kaut kādas situācijas, kur mēs paši sev neatklājam īsto iemeslu. Un, lai tu varētu tikt skaidrībā par to sarunu, esi godīgs un sajūti, kas ir tas iemesls. Kas pa īstam notiek manī? Un, redzat, un tas tikpat lielā mērā saistās ar to otru pusi. Kas notiek tajā otrā cilvēkā? Kas notiek? Iekams, es nāku ar saviem uzstādījumiem, lai viņam pavēstītu, ko es gribu teikt. Vai jūs varētu viņu kādā dialogā sajust, kas šajā cilvēkā notiek? No šīs IQ vai metal vai emocionālās inteliģences ir patiesībā ļoti daudz, kas atkarīgs mūsdienās. Un jūs spējat saprast, kāpēc šī emocionālā inteliģence ir divreiz svarīgāk par metālo. Ja man esi sajust uztvert. Un atkal redzat, lai tu sajust uztvert, to ir mazliet tā kā jāpēdējais. Nu tā nevar, tā es tā pirmu vai uztveršu. Nē, nē. Tev ir jātrenē, tev ir jākustīt smalkāk. Nē, tāds jāupi jāsajūt. Kad tu sajūti, kas tev notiek, kas manī. Pirkaši, ja es to sajūtu, mums varbūt saruna pilnīgi pa citu tēmā. Ar pilnīgi citiem ārējiem. Un pilnīgi cits virzītas. Un es beidzot garīgā inteliģencija SQ saistās ar varbūt tādu ļoti svarīgu lietu, kā saprast vai iepazīt pašā sevi. Garīgā inteliģencija ir stāsts, cik lielā mērā tu orientējies, ka nevēlas tajā, kas esi tu pats. Un garīga inteliģence saistās ar tēmu, par kuru mēs runājam iepriekšējā lekcijā, atcerieties vecais cilvēks, jaunais cilvēks, cilvēka ego, cilvēka patiesais es. Cik lielā mērā es pazīstu sevi. Pazīstu savu egocentrismu, saprotu, cik lielā mērā mans egocentrisms vēl manī dominē, un kurā vietā varbūt vairs nē, kurā vietā ir mana patiesā būtība, mans patiesais es. Ja es sevi slikti pazīstu, ja man ir neatīstīgi garīga inteliģence, tas man principā aizslēdz ļoti daudz lietas. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka mēs kā cilvēki, parasti varam spriest par citiem cilvēkiem tikai pēc analoģijas principa. Un proti, ja es sevī nekad neesmu sajūtis nekādu dziļumu, ja es savā izpratnē esmu plakāns cilvēks, jūs arī visi esat no plakāna cilvēka. Jo man prātā neienāk, kādā no jūs varētu būt kāds dziļums. Un es arī uzvedos, izturos pret jums kā pret plakāniem cilvēkiem. Ja es sevī esmu atklājis dzīvumu, tad piepraši es saprotu, jūs uz visus ir dzīvums. Sapratiet, tas pilnīgi cits attiecības veido. Tad es pēc citiem cilvēkiem izturos, kā pēc cilvēkiem, ko mums arī ir dzīvums. Cita veida atvienas. Ja mēs tā pavisam īsi saņemtu kopā,
garīgā inteliģence, tas ir stāsts par to, kādā pakāpē es mācos pats sevi iepazīt, tas, protams, ir process. Un tā pavisam vienkārši sakot, cilvēks, kurš ir labāk iepazīts sevi, vienmēr būs labāks, iedzīgāks, balansētāks un iedzīvīgāks cilvēks. Es saprotu savu iepazīšanos, savas iekšējās cīnes, punktu, kur es esmu. Es vienmēr būšu balansētāks, mierīgāks un izprotošāks. Ja es neko nesaprotu no savām iekšējām cīņām, es esmu neiecietīgs, agresīvs, uzbrūkošs, tiesājošs, jo es neredzu savas problēmas, vai ne? Es, ja savas problēmas projicēju uz jūsu mugurā un cīnos ar savām problēmām uz citu cilvēku mugurā, un man liekas, ka visi pasauli ir jāmaina izņemot mani. Tipiski, ka vai neteiksim atklāt cilvēku pazīt. Tāpēc garīgā inteliģence arī viens ļoti, ļoti svarīgs jautājums, jo garīgā inteliģence man mūdina saprast manus iekšējos procesus. Kā es kustos no ego uz patieso es, no vecā cilvēku uz jaunā cilvēku. Un ja es te nedaru šajā jomā nekādu daru, ja es esmu viens zvērīgs, inflacionārs ego, jebkuram ar mani būs ļoti grūti dzīvot. Un jebkuram cilvēkam ar mani būs ļoti sarežģīti. Tāpat iesībā sacīt, neiedomāsimies, ka es varu būt viens zvērīgs ego, kurš neko nedara ar sevi. Un esmu baigi emocionāli inteliģents un ar visu gudrību tur lietas dara. Nē. Es nemācēšu īsti pielietot arī šīs lietas. Ja pielietošās pilnīgi kaut kādā citā veidā. Tāpēc arī šī garīga inteliģence ir mazāk svarīga. Un kas ir svarīgi pie šīs schēmas? Inteliģents cilvēks vai visu jūtu uztverošs cilvēks ir cilvēks, kurā ir līdzsvars starp visām trījām inteliģences formām. Nevienu neizslēdzot. Tieši tāpēc, kā mēs nevaram izslēgt emocionālu inteliģentu un garīgo pateikt, ir tikai metā. Tikpat nepareizi būtu izsniegt mentālu, ka nevajag lasīt grāmatas, vai ne? Tas skaidrīgi ir. Nevajag par daudz zināt. Galvenais, ka tikai jūs un kaut kur iet un dziļos. Ne, ne. Visas šīs trīs inteliģentas formas ir vienmēr svarīgas. Un mēs strādājam visos trīvos virzienos un balansējam to. Un tad faktiski, nu, tas var būt vismaz nedaudz, nelielā mērā tāda garantija, ka es daudz maz uztvēru alkoholu. Un, protams, jūs atrodiet, nu tas ir process. Mēs jau neviens, nevienā brīdī nevaram sacīt, ka nu, es tagad esmu sasniedzis 100% uz kādā no jomā. Es pieņemu, ka jūs atrodat, ko es gribu teikt. Bet mums daudz ir augt visās šais jomās un balancēt tās savās darbā. Inteliģents cilvēks, uztvērtspējīgs cilvēks ir cilvēks, kurš kaut ko dara vienlaicīgi visās trījās inteliģences jomās. Bet iesim pie nākamās trījās. Tā ir mūsu esība. Trīs esības veidi vai trīs esības struktūras, kur mēs sajūtam sevi. Un kā tad mēs sevi sajūtam? Vispirms, vienreizīgi. Lai arī mēs ne visi esam cilvēki divām kājām, divām rokām un vienu galvu. Lai tas ir kopīgs mūsu. Mēs esam dažīgi cilvēki. Un mēs katrs esam kaut kādā ziņā absolūti vienreizēji. Stāsts par vienreizību un unikalitāti ir stāsts mācīties apgūt sevi, atklāt un pieņemt sevi tieši tajā originalitātē, kāda ir katrā no mums. Proti, nenoliekat sevi, bet mīlēt sevi. Kāpēc es to pieņemu? Mūs ir pasaulē, sevišķi vietumu pasaulē. Lielākajiem cilvēku dēļ nav vispirms problēmas ar citiem cilvēkiem.
sevi spīdošo. Lielākai cilvēku daļai ir kaut kas totāli nepatīkams un nepieņemams sevi. Nu, tie, vai ne, tur, teiksim, cilvēki, kur saskatās, teiksim, internetu, teiksim, silikona brīnums, viņiem nepatīk, teiksim, tas, kā viņi paši izskatās, vai ne? Lielākai cilvēku daļai, pa īstu, pa garu, pa resmu, pa dievu, tad tur ir tāds, man nepatīk, kāds es izskatos, es pirms, ja? Man nepatīk, varbūt, kur es dzīvoju, man nepatīk, varbūt, es neizmē ģimenēs un piedzinis, un kāpēc man ir tādas īpašības un nešādas, ja? Un kaimiņam tur ir tas, un man nav. Lielai cilvēku daļai ir problēma ar sevi pašiem. Milzīgas problēmas. Un, iekams, mēs vēl ejam pie attiecībām ar citiem cilvēkiem. Mums ir ļoti svarīgi modināt labas attiecības ar sevi. Un, redzat, tas lielais jautājums ir mācīties pieņemt sevi. Ja tu nevari pozitīvi pieņemt sevi, mēs runājam par vārdu jā. Ja tu nevar pateikt jā sev, tu esi nozāģējis to galveno balstu, kā balstās visu dzīvi. Ja tu esi konfliktā sev, tu esi konfliktā visu. Tu nevar pārkāpt pāri. Tā lielā uzrīkstēšanās ir pateikt jā un pozitīvi pieņemt sevi. Un teikt, tam, kāds es esmu, kas es esmu, Mēs esam atšķirīgi cilvēki, tāpēc, ka tā ir kāda pozitīva. Tā ir ļoti svarīga lieta uzrīkstēties savu vienreizīgu un unikalitātu pieņemt. Jo redziet, tikai tad, kad tu pieņemi savu vienreizīgu un unikalitātu, un tas, protams, saistās ar vērību, kad šeit mēs trenējam vērību, un tad mēs varam pakāpties, ka sāk vēlot lietas. Tad mēs nonākam pie atziņas, kur es pieminēju iepriekšējā lekcijā. Jā, katram no mums, mīļie draugi, ir kaut kādas lietas, kuras varētu būt savākākas. Protams. Nu, ziniet, stingri ņemot, katram cilvēkam uz planētas ir iemesls, lai viņš ir vienreiz. Vai ne? Kaut kāds. Nu, tad mēs varam konsekventi iet tajā virzienā un vienkārši pavilkt to līniju tālāk un visi kolektīvi ielikt kādu nezinu. Skaistā meklēšana ir galvenais ceļš. Jūs zināt, ka rietumu garīgajā tradīcijā ir tāds interesants tēls grāda svētā grāda meklēšana. Svētā grāda meklēšanas ceļš. Rūmnieki meklē sarežģīts bīstams ceļš atrast grādu. Grāds ir tā kauss, kurā ir nemirstības zāles. Un tad tas ir tā pasikāla tradīcija, kur pārbūt milzīgas pretestības cilvēks iet un galvenais varbūt meklē šo grālu, kamēr varētu padzēties no šī grāla. Un jautājums, kas ir šis grāls? Tas esi tu pats, tā paties atstība. Un kad tu padzēries no tā, tad tu esi atrads jēru. Garš ceļš. Ļoti, ļoti garš ceļš līdz grāmatam. Līdz tā, kas esmu pats. Un tas nozīmē, mācies pieņemt šo dzīvi. Mācies pateikt jā. Autentisms nozīmē iemācīties atrast jēgu tai dzīvē, kāda ir kāda tāda ir šodien. Viens no pagājušā gadsimta lieliem domātājiem Tomas Mertons ir tādu skaistu Ja tāds skaists vārds teicis pārsteidzoši, viņš ir teicis būt svētam, nozīmē būt tā, kas tu esi. Mums teikt, ka būt svētam nozīmē būt kādam vārdāk. Nu, kurš tad mēs esam svēti? Ja ne? Svētums ir cita kategorija. Svētums ir autentiskums, patiesums. Garībums ir stāsts par patiesumu, nevis par kaut kādu fiktīvu perfekciju, kas nav sasniedzama. Perfekciju nav iespējams sasniegt šobrīd. Patiesumu ir iespējams sasniegt. Garīguma galvenais kritērijs ir patiesums, nevis gatavība kaut kā pabeigtība. Patiesums ir tas, kas tev ir pareizā virzienā. Un patiesums ir tas, kas
padara tavu dzīvi skaistu, pat tādu, kāda tā ir šobrīd, ar visām savām problēmām, ar visiem savām nepilnībām un ar visu to, kas, nu, teiksim, tevi trūkst. Ir kāds sens garīgs teksts, kas to, par ko mēs šeit runājam, formulē vienā teikumā. Tas ir uzaicinājums – kļūsti par to, kas tu esi. Un pirmajā brīdī teiks par to. Ko tu esi tās? Kā kļūt par to, kas es esmu? Bet ja es esmu, par ko tam man jāpils? Tiešā. Tas ir vēl esmu tāds. Eiz kļūt par to, kas tu esi. Atrast sevi. Satikt savu īpašo, Dievu to tu aicināju. Atklāt pašam sevi un pieņemt. Un redzēt, ka tā dzīve ir jāpilna. Un varbūt tas dzīves augstākā pilotāža var būt tad, ja es kādā brīdī atskatos uz savu dzīvi, varbūt tas ir manas dzīves noslēgumā, un es atskatos, un tur viss kaut kas mūsu dzīvē, ziniet, kāpumu, kriptumam, un visādas lietas, kuras nenotiek tā, kā mēs gribam, un sāpīgas lietas, un nekā jau visiem. Un es varu visu to kopumu atskatīties un teikt, skaista mīla šī dzīve, pati skaistākā, vai foršā no tā dzīve izdevusies. Cik labi, ka tā ir mani. Tas ir tas skaists, ka tu saprīti, cik īstenībā skaista ir tieši tā dzīve, kuru dzīvo tu. Viss tam ir jāpēc vienams laiks. Otrs aspekts šajā triādē ir dažādība. Ja mēs katrs esam absolūti unikāli cilvēki, kā mēs tikko runājām, tad tas automātiski nozīmē, ka mēs esam dažādi cilvēki. Tad ir jādomā, vai dažādība ir kaut kas labs vai slikts. Nu, pirmajā brīdī, es domāju, gan visi piedzīvo dažādību, kā kaut ko diezgan nepatīkam. Nu, saprotiet, man jādzīvo ar šiem stupajiem, jocīgajiem cilvēkiem kopā, kuri skatās uz viņā cita galva, viņā kaut kas cits patīk, viņi nesaprot, ko es viņiem saku, ja? Viņi, nu, un tam līdzīgi, un tam līdzīgi. Nu, vai ir mokoši ir dzīvot pasaulē, kurā visi atšķirs no manas? Un ir tikai tik daži cilvēki, kuri mani saprot un pārējie nesaprot un nenovērtē un tā tālāk un tā tālāk. Es domāju, ka vienā situācijā cilvēki dažādību izjūta kā traucēku, kā problēmu. Šī iemesla dēļ ir vērts atcerēties, ka kristietībā ir tāds neparasts priekšstats par Dievu, kas saka, ka Dievs, viens Dievs, ir vēlēdzīgi trīsvienīgs Dievs. Ka Dievā ir trīs personas. Tēvs, Dēls un Svētais Gars, kā mēs nosacījām tās apzīmējumā. Šīs personas nekad nereducējās viena uz otru. Un tās ir tik ciešā mīlestības kustībā, ka tās veido vienu vienotību. Vienu, ko tas pasaka, pat Dievā ir dažādi. Dievs ir gribējis šo dažādību. Kad jūs paskaties pasaulē, jūs varat saprast vienu lietu. Dievam patīk dažādība. Kas tam mēs pasaulē saprotam? Viņam nepatīk uniformētība. Un viņš nesagaida tagad, lai cilvēki visi kļūtu vienā, uzvilktu vienas formas, vienā domā, kā mums liekas. Kad tā ideālā pasaule būtu tāda, ka mēs tur būtu... Nē. Ideālā pasaule ir maksimāli daudz krāsu. Un maksimāli šī pasaule, pati Dievā ir dažādība. Ja Dievā ir dažādība, cilvēkam ir Dievs aizsargā dažādība. Viņš vēlas šo dažādību. Bet, protams, mums šī dažādība ir jārespektē. Un šī dažādība, manuprāt, mums palīdz attīstīties un augt. Proti, Vilbers runā par vairākiem parametriem, kā šī dažādība izpaužās. Viņš runā par dvēseles stāvokļiem. Un es vienkāršo šo tieši, jo mums ir ļoti ierobežots laiks. Un dvēseles stāvokļi saprot ar to, ka pirmkārt dažādi izpaužas tajā, ka mums ir dažādas pieredzes. Pirmkārt. Jūs zināt, kā tas ir. Jūs sastopaties ar cilvēku. Jūs esat kaut ko piedzīvojis, šis cilvēks tur nav piedzīvojis. Jūs nevarat sarunāt, grūti sarunāt. Ja otrāk, tas cilvēks ir kaut ko ļoti lielu piedzīvojis. Ja jūs vēlmē, es nesaprotu, ka viņš tur ir, viņš apvērtējās tāds jocības, tāds nevar saprast. Bet tad, kad es būšu mazliet to piedzīvojis, mēs sapratīsimies.
Pirmā lieta, mums ir atšķirīga pieredze dzīves. Ja? Visiem. Un tas ir diezgan. Un kas ir tas interesantis? Ja? Mūsu pieredze ir tas uztītais resurs, ar kuru es varu uztvert pasauli. Nu, man ir maza pieredze, maz varu uztvert, tajā jomā vairāk varu uztvert. Es iegūstu jaunu pieredzi, atgriežos pie kādas lietas varu saprast. Ja mēs no rīta runājām par šo sajūtu, ka tu piecreiz lasi kādu tekstu, un tu domā, ka tu saproti, un vienlaicīgi tomēr nē, sesto reizi tu ieraugi, tu saproti to tekstu, to situāciju, kāpēc? Tu atnāci ar jaunu pieredzi. Un ar jaunu pieredzi piepaši atslēdzini, tad tu saproti. Tad, kad tev vēl nebija tā pieredze, tu nezināji, tagad tev tā pieredze ir, tu saproti. Mēs ļoti daudz lietas atraidām tāpēc, ka mēs tās nesaprotam. Ļoti bieži arī ap mums ir cilvēki, kur atraid mūs, tāpēc, ka viņi nesaprot. Tas ir normāls, neviens. Viss ir normāls. Mums ir dažādas pieredzes. Jūs vairs runā par stadijām. Dažādas stadijas, tās ir dažādas izaugsmas līmeņi, attīstības līmeņi. Un kas ir raksturīgs cilvēkiem, un tas pilnīgi saprotam, ka katrs mēs absolutizējam to attīstības stadiju, kurā mēs esam. Jo mēs raugamies uz pasauli un tās attīstības stadijas perspektīvas, kurā mēs atrodamies. Visi pārējie, nu, es piedodies tādu, bet vienkāršošu, bieži vien cilvēku izliecumi. Respektīvi, tie, kas stāv uz zemākām stadijām, protams, ir muļķi, definitīvi, par to mēs nevajag sirdēties, mēs skaidrs. Bet redzat, tie, kas ir augstākās stadijās, citā veidā. Kaut ko viņi tur sagaida no mums un prasa un uzdod stundus jautājumus, nesaprotams. Viņi arī ir muļķi. Tur ir muļķi un tur ir muļķi. Nu, kāpēc visi nevarētu būt tā forši gudri, nu tā kā te mēs tev uz tās vienas stādījās, nu tā normāla uztvērt pasauli, nu tā kā rīmā, ne? Nu tā, tur ir muļķi un tur ir muļķi. Tas ir tipiski, vai ne, ka cilvēkam tas, ko viņš nesaprot, liekas muļķīgs. Un redzat, šīs attīstības stadijas saka, mēs nepārtraukti dzīvē atrodamies ar dažādiem cilvēkiem. Zemākās stadijās, augstākās stadijās, un tas mums vienmēr atgādina cilvēka dzīvē nepārtraukti izaugsmi. Esi uzmanīgs, neesi nicīgs pret cilvēkiem uz zemākām stadijām, tu pats esi nācis no šīm stadijām, tu nebūtu tur, kur tu esi, ja tu nebūtu izgājis sekvīts no šīm stadijām, tās bija vajadzīgs tev. Un esi uzmanīgs, tad nenovērtē pa zemu tos, kas ir augstākās stadijās par tevi. Tu vairs kaut ko nesaprasi, bet rīt tu to sapratīsi varbūt. Un tad tev būs kauns no saviem pārliecīgi stāvajiem pirkumiem. Tātad mēs atrodamies izaugsmē nepārtraukt, un mēs atrodamies starp dažādiem cilvēkiem dzīvi tā iekārtoti gudri. Un man ir jāiemācās saprast, nu, vai mēs pieņem to, ka mēs esam dažādi cilvēki, un tas mūs motivē augt. Vai es visu mūžu cepjos par muļķiem ar māju, kas ir nesaprot, un tā par to man ir kaut kādi idioti, kuriem jāskaidro pašsaprotamas lietas, vai tā, kuri man saka kaut ko, ko es nesaprotu, ja? Un tā, respektīvi, nu, tad mēs visu mūžu cepjamies par to stulto pasauli, ja? Kurā ir tik daudz tādu jocīgi nedomvērtību cilvēku. Viņam un tas mani, jo es esmu ārpus, ja kādas kritikas, jo es esmu stāvu pareizajā vietā, nu, kā katram cilvēku liekas. Tātad mums ir dažādas pieredzes, mums ir dažādas attīstības stadijas, un tad viņš runā arī par attīstības līnijām. Attīstības līnijas nozīmē, ka katram cilvēkam ir apmēram 20 dažādi personības, dažādi personības aspekti, kuri var būt dažādi attīstīti. Respektīvi ir katram cilvēkam no šiem 20 aspektiem pāris attīstības līnijas ir ļoti attīstītas. Un parasti lielākā daļa līnijas ir ļoti slikti attīstītas. Tas nozīmē, ka mēs pamatā esam vismaz dzīves sākumā vienpusīgi attīstīti cilvēki. Katram mums ir kaut kas, kas padodas visvieglāk, to mēs arī attīstam. Mēģinam tikt ar to cauri un nestrādāt pie citām līnijām. Ja man tā viena līnija labi šansē, es varu tā kā nenodarboties ar citām līnijām. Un, nu jā, es tad teiksim, kaut kādos brīžos tas strādā, kaut kādos brīžos tas rada ļoti liels problēmas. Nu, redzat, stāvokas stadijas līnijas parāda mums to, ka mūsu
ap mums ir milzīga dažādība. Nu, tātad vēlreiz, šī dažādība nav kaut kas slikts, bet kaut kas labs. Pasaule ir dažāda, tā vienmēr būs dažāda, un šī dažādība stimulē mums attīstīties un augt. Un ne tikai augt, bet šī dažādība meklē, pat spiež mums atrast vienoti. Un redzat, kādā vietā vienoti? Šajā dažādajā pasaulē, ja tu to dažādību pa īstam iedzīvo, tad tu saproti, ka virspusē nekāda vienotība nav izmēr. Lai vienkārši nebūs. Nu, tā kā cilvēki iedomās, ka cilvēki, ka visi vienā domās, neizmēr cilvēki. Tā nekad nav līdz. Tā visi cilvēki tā nekad nebūs. Ja tur, teiksim, būs kaut kāda vienotas kultūrāla modeļa vai vēl tam līdzīgi, mums vienas, ka ne. Šis pasaulē tik nenormāli dažādi. Vienīgā iespēja, kur var būt vienotība, paturot vēl dažādību ar dzīvumus. Respektīvi, mēs te varam būt virspusē ļoti dažādi. Un virspusē nekad nesavienoties. Bet ja mēs visi no visas šīs dažādības meklētu dzīvumu, mēs vienaši visi varam sapties. Un paturot savu dažādību. Respektēt, un ja mēs sajūtam šo vienotību, mēs varam respektēt citu dažādību, neatkarot citu, un pieņemt šī dažādība pastāv. Tātad mēs nonākam pie trešās esības formas vai struktūras vienotības. Dažādība virspusē vai ārējās izpausmēs spiež mūsu dzīvumā. Mums īstenībā nav citas alternatīvas. Virspusē vienotība nebūs. Ja tu paliec virspusē sektumā, nekāda vienotība. Un faktiski, tad ir tikai divas iespējas. Vai palikt virspusē un mūžīgi karot citam ar citu, vai nekāda dzīvumā un atrast to saimu, kas mūs visus vieno. Mēs kā cilvēki visi esam vienādas Dieva radītas būtnes, kā mēs runājām. Un ja vien mēs varētu pietiekami vērīgi izsekot savos dziļumos līdz tam punktam, kur mēs sākamies, mēs visi koncentrētu, ka mēs sākamies vienā punktā. Un kaut kādā ziņā ir pilnīgi taisnība tie vārdiem, ka visi cilvēki ir brāļumās. Un tas nav kaut kāds tāds salds vārdiņš, tāds mitāds, jūdzīgs vārdiņš. Tas jā, kad ir paties, ja tu nonāc dziļumā. Tu saproti, cik ļoti mēs visi esam saistīti. Bet tu to vari tikai nonākot šeit cilvēku pieredzē. Un redzat, šo te vienotību mums šajā pasaulē galvenokārt māca attiecības. Visa veida attiecības, bet pamatā vīriešu un sieviešu, vai sieviešu un vīriešu. Jo, kur ir tas interesantais izaicinājums? Mēs kā vīrieši cilvēki esam dažādi, vai ne? Nu, baigi dažādi. Nekāpēc sadiekos ar vīriešiem un saka, tas sievietes nav uzņēmis godīgi saprast, vai ne? Kurš mēs saprotam tās sievietes? Un vienmēr cik sievietes saka, kas tiem vīriešiem ir tās? Kāpēc ir mācīja uzvītas, vai ne? Un kāds varētu patēdīt, kāpēc tie vīrieši ir kā? Mēs esam ļoti atšķīti. Un faktiski tas pasaule ir interesanti veidot tā, ka dabiskā forma, kurā mēs mācāmies dažādībā atrast vienotību, ir mūsu attiecības šajā pasaulē, kā cieviešu, vīriešu attiecības. Vai tā dabiskā forma, kurā mēs no dažādības mācāmies atrast vienotību, un saprotam, ka virspusē tā dažādība paliks, bet dziļumos iespējas. Jūs labi zināt, ka tie visiem no jums, visi no jums, kuriem ir attiecība pieredze, jūs zinās to, ka attiecības iegūst savas lielās krāsas un savu neatgriezenisko tad, kad mēs atklājam kopīgas dzīvības. Tad ir kaut kas īpašs. Un ja mēs varam atklāt kopīgu dzīvumu ar vienu cilvēku šajā pasaulē,
esi kaut ko iemācījies par kopīgo dzīvi ar visiem cilvēkiem šajā pasaulē. Tāpēc, redzat, tas dabiskais modelis, vai ne, laulība, vai teiksim, partnerattiecības, tas dabiskais modelis, kur mēs iemācāmies, kur mēs mācāmies šo dažādību pārvarēt nevis virspusē. Un jūs zināt, nu, mēs jau neviens neesam gatavi tām attiecībām, vai ne, un tajā pirmajā attiecību fāzē jau iet jau visādi, vai ne? Un pirmajā brīdī mēs mēģinām to dažādību pārspēt tā, ka mēs mēģinām pārtaisīt viens otru, vai ne? Tu būsi mans projekts, es tagad tevi tur pārmīcīšu. Vai pie tās sajūtas, ka nē, tā nē. Tad mēs mācāmies kaut ko citu, mēs mācāmies iet kādus kopīgos dzīvumos un pieņemt citām dzīvumiem. Līdzīgi kā šeit, kaut kā jāmācās pieņemt citām. Mēs mācāmies pieņemt otru cilvēku, tad vēl kaut kas ļoti produktīvs veidoties, un mēs varam atrast, kopīgo savos dzīvumus. Katrā ziņā, ko mums saka šī daļa šajā divu modelī, arī mūsu dzīvums ir ļoti svarīgs instruments, kurš faktiski kaut ko ļoti labi mums ir arī iemācīt. Ja mēs kā sievietes un vīrieši mācāmies dzīvot, es kaut ko ļoti labi arī iemācījies par pasauli. Un tā ir tiešai tajā tuvākajās elementājums grūtāk. Tur, kur mēs divi cilvēki ir labus viens otram, varētu tur viņi vislabāk redz viens otru problēmas. Varbūt arī vislabāk mēs kā redzēt viens otru iespējas. Un no tā, ka mēs viens otru mokam, mēs varam nonākt pie tā, ka mēs viens otru iedvesmojam. Un viens otru palīdzēt. Man esi, es esmu vienreizējais unikāls cilvēks, savu dodas un mācos pieņemt sevi. Mācos kļūt autentisks tajā dzīves ietvarā, kas ir ekskluzīvi manējais. Mācos pieņemt dažādību, un tas, ka šī pasaule vienmēr būs dažādu cilvēku apdzīvojumu. Un šī dažādība virspusē spiež man tas vienotību dzīvēmā. Un, tieksim, klasiskās vīriešu sieviešu attiecību formas, ir visvienkāršākais dabiskās iniciācijas ceļš, kur tu mācies atkas dzīvības. Vai ne, iemācies? Un, izbeidzot, trešais bloks ir mūsu darbības līmeni, ko es daru, trīs darbības līmeni. Un šie trīs darbības līmeni atkal balansēs tajā, ko es varu darīt pats ar sevi, pats. Ko es varu darīt kopā ar citiem, ko es varu darīt attiecībās ar to pasauli. Šis mikro līmenis ir visa sākums. Un tas izejas punkts ir tāds. Es nevaru piespiest, lai cits cilvēks būtu sākums. Es varu kaut ko sākt ar sevi. To kā? Es katrs varētu kaut ko sākt ar sevi. Un šis mikro līmenis atbild uz jautājumu, ko es varu darīt ar sevi. Un redzat, ja mēs domājam par cilvēku iekšējo pasauli, par mūsu pašizpratni, par savu problēmu un iespēju atklāsmi, tad to darīgo darbu. Ir jāveic mani šajā pasaulē. Neviens cits mani vietā nevestēt. Ziniet, ko nozīmē šis mikro līmenis? Ja es savā vietā neizdarīšu dažas lietas savā dzīvē, tas paliks mūžīgi neizdarīts. Vai cik ļoti man labus kāds cilvēks mani mīlētu, šis cilvēks nevar to izdarīt mani. Tas, kas esat ar mūsu izaugsmi, vai nu es pats to daru savā vietā, vai neviens cits manā vietā to izdarīt. Nē. Vai jūs nebūt? Ja es pats nestrādāju ar manām problēmām, nu ko man palīdzēs, ja kāds nāks uz prediķos man par manām problēmām?
skaidrs, ka ne. Ja es pats nemācos sardzēt, kas ir tas, ko man trūkst, un savukārt, kas ir tas, ko es varētu attīstīt, tad, protams, to neviens man neizdarīt. Tās ir tie lielie uzdevumi mūsos, kas saistās arī ar garīgo praksi. Ja mēs runājam par darbību, manā vietā šo garīgo praksi neviens cits nevar iztenot. Vai es pats mācos, kurus vērīgās uzdevumās un praktizēju, no vai es vienkārši paliek neizdarīts. Tie ir mani uzdevumi. Tas, kas specifiski ir jāveic man. Mikro līmenis ir neaizvietojamais mans, manu uzdevumu līmenis. Savukārt šis mezo līmenis ir starppersonu līmenis, kas runā par to, kā man izturēties par tevi. Kas runā par darbu, ko mēs varam darīt cits pie cita un kopā. Un šīs mezo līmenis mūs iedrošina dažās svarīgās lietās. Es mēģinu tā īsi, ko atkal saņemt kopā. Katrā šai failā, kā jūs varat būt nojaušanu daudz iekšā, es mēģinu līdzi saņemt kopā. Šis mezo līmenis vai starppersoniskais līmenis jūs pirms saka, tā kā mēs esam šeit dažādi, tad sastopoties, ir neizbēgami konflikti. Vienmēr. Konflikti ir neizbēgami attīstības darba. Neiedomājieties, lūdzu, ka jūs varētu izveidot kādu laulības dzīvi vai, nezinu, kādu darba uzņēmumu vai kaut ko citu vai draudzību, kas varētu būt pasargāt mūžīgi no konfliktiem. Lūdzu. Mācīsim tos atrisināt. Tad, tas ir tas stāsts. Stāsts nav par bezkonfliktu dzīvi. Stāsts ir par māku konfliktu konstruktīvu risinājumu. Un faktiski šis mezo līmenis pamatā grib runāt par uzdevu mums iemācīties krīzi uztvert par iespēju. Un iemācīties konfliktus tā risināt, ka mēs tos šķērsojam par iegūtību. Konflikts vienmēr nozīmē, ka mēs uzturamies uz savām robežām, kaut ko mēs nesaprotam, tie kā dažādība visa. Vai no mēs tajā konfliktā cits citu padzīdinām, vai ne? Te varbūt ir vēl viena lieta svarīga pasakāma. Mēs visi it kā gribētu parasti cilvēki mierīgu tādu nekonfliktu. Ja varētu ar mierīgu rādu dzīvi kaut kā pasūtīt, to visi tā kā to gribētu. Bet es ir uzmanīgi. Iedomājieties, ka tādu dzīvi varētu pasūtīt, tad nenotiktu arī nekādi jūs izdraugs. Jūs zinat to visi, ka lielākās lietas mēs esam iemācījušies nestādāt situācijās. Vai ne? Tās mums spiež reaģēt un tās spiež augt tikt uz jaunu failu. Vecajā līmenī radusies problēma, tev pats ir, tev spiež iet augstākā līmenī, jo tu tajā līmenī, kurā problēma radusies, nespēj to problēmu risināt. Tev ir vienmēr jādod jauns līmenis. Ja nebūtu problēma, mēs nebūtu. Mēs varam izvēlēties bez problēmu dzīvi, kur mēs, teiksim, 90 gadu vecumā būtu apmēram tieši tādu pašu, kā mēs spēlējamies. Kaut kā pats nepamanīju, kā viss ir pagājis. Un te tāds pats esmu tik par pašā pierināts, atkals, nesaprotošs sevi, un tāds kaut kur blandos apkārt un tā īsti nesaprotu. Mūsu attīstība notiek tāpēc, ka mēs sastopam, mēs mācāmies tikai tajā situācijā, tie piedzīvums piedien mācīties, ka mēs nezinām, ko darīt. Mēs laikam, kad runājam situācijas, mēs nezinām, ko darīt, cilvēki saka. Un pat darīt, nu iet bojā, vai mācīties? Vai ne mācīties? Spēt kaut ko apgūt, tagad kaut kas man trūkst, man nav. Un tu augs. Un es nezinu, vai daudz no jums jūs piekadīsiet vai nepiekadīsiet. Es jūs teikšu tā.
Lielākā daļa cilvēku, varbūt arī jūs, es pa sevi varu pavisam noteikti to sacīt, es esmu dažas ļoti svarīgas vietas savā dzīvē ievācījies, savas dzīves skarbākajus ļoti. Un tos smirkļus tu nekad labprātīgi nevērēs. Vai ne, neviens nav tāds, kurš teikt, es gribētu daudz ciest. Tas būt arī jocīgi. Bet īstenībā, tā, kad tu sastopies ar to krīzi, tu kaut ko iemācies, ja kaut ko sarūt. Tāpēc, nu teiksim, tas konflikts ir, ieraugiet tam konfliktam otra pusi, vai ne? Konflikts nav tā, vai šā ļaunā konflikta vienā pasaulē. Konflikts ir nestandarta situācija, kura no vienas puses izskatās slikta, bet, ja tu iemācies vajadzīgos topikus, nu tā ir ļoti labi. Tas ir jauns mērķis, ne? Tu sastopies ar kaut ko, kas ir pārvarai galvai. Un laiku pa laikam katram cilvēkam ir ļoti svarīgi saprast, sastapties ar situāciju, kurā viņš godīgi jūt, es nesaprotu, ko darīt. Lieliski. Jo, ja jau es saprotu, ko darīt, tas jau norīgs neons, vai ne? Vecais lietas. O, es saprotu, ko darīt. Manu matrīce strādā tā. Ir forši, ka mēs ar to, ko mēs ar situāciju, ko mēs ar to darīt. Tas mūs motivē un atbrīz tālāk. Un šis mezo līmenis vai starppersonu līmenis mums māca arī to smalko lietu dialogu. Dialogs ir viena ļoti smalka lieta. Viena iespējams no augstākās pilotāžas lietām, ko mēs varam iemācīties attiecībās, un ja mēs to iemācāmies, tā ir pati lielākā vērtība, kāda var būt. Lielākā daļa cilvēku domā, ka dialogs ir saruna, kuras no rezultāta, kuras rezultāta arī kaut kas jāpanāk. Ziniet, kas ir dialogs? Man ir uzstādījums, kas man jāpanāk, un es visādā veidā, vien ar savu, teiksim, metodoloģisko veiklību vai tamlīdzību vai ar presim iedzeru otru cilvēku aktā, un dialogs, es ziniet, tad izdarīs. Tad es panācu, ko man ir piekrīt. Vai tieši domāju, ka es un lielisks dialogs. Ļoti bieži tas dialogs nav uzstādījums, ka es klausīšos, ko tas otrs cilvēks man saka, jo viņš teik muļķības, ja? Es tagad pateikšu, kā ir, vai ne? Dialogs labi izdodās, ja, ja pilnībā 100% otra pusi pieņem to, ko es domāju. Tas ir dialogs. Dialogs, patiesi dialogs ir situācija, kurā divas vai vairākas puses ieiet tādā intimitātes telpā, kurā es nevis ieeju ar uzstādījumu, man ir kaut kas jāpanāk, bet es gribētu noskaidrot patiesību, kā ir īstenībā. Tas nozīmē, ka es ieeju ar gatavību, ka es varētu iznākt pārmaiņīgs no šīs dialogu tādas. Respektīvi, es nezinu, kāds es iznākšu pēc šī dialogā. Un tāpēc jūs saprotu, ka cilvēki tāpēc tik maz dialogā īsti ilgiešas, jo kurš gan grib nonākt tādā neskaidrā situācijā, ka tu nezini, kāds no dialogu izlaiks. Mēs viņš gribam zināt, kā mēs ieiesim, gribam zināt, kā mēs ieiesim. Bet paties dialogs ir situācija, kur tu atvērīsi un mājies. Un varbūt es pārmērīšos. Un es iznāšu, ka vien cikā cvērā. Ja es satikšu patiesību, kas ir atšķirs no manas, tad es ļaušu tai pārmērīt man. Ja mēs varam iemācīties šādu veidu dialogus, tas noved pie patiesākajām sarunām, kur varbūt tās patiesākās sarunas ir tādas. Ziniet, kas ir labs dialogs, ka abas puses iziet pārmaiņīt savu. Kad es apēt izvējumā cīdāt. Tas ir labs dialogs. Un to iemācīties ļoti, ļoti grūti. Tas prasa milzīgu uzdrīkstēšanos atvērties, un tas ir ļoti riskanti. Bet tas ir tas, ko mēs varam darīt, lai mēs iemācītu sarunāties. Mēs beidzot makro līmenis. Ir lielais līmenis. Man ir uzdevumi, ko es varu darīt pie visas pasaules. Pie lielās bildes. Tas ir tas globālais līmenis. Tas, ko mēs mācāmies saprast šajā pasaulē, ka šī pasaule ir ļoti sarežģīts process. Par šo pašu procesu mēs ļoti maz kaut ko varam pateikt šobrīd.
Mēs varbūt varam pasasīt to, ka tas ir varbūt tas šobrīd 14 miljardu gadu garš ļoti kompleksāts process. Kā rezultātā šeit sēžam mēs. Tāda, kā mēs esam. Un mēs visi esam ļoti sarežģīti procesa rezultāts un daļa. Ir ļoti sarežģīts darbs, kas veido mūs. Ir ļoti daudz darba investēts, lai mēs šeit varētu sēdēties. Un līdz ar to, tas mums māca sarecēt, ka mēs esam, ka mēs atrodam īsto mērogu savai dzīvei, nevis tad, kad mēs sakām, šis process lielais nav svarīgs. Vispār tas, kas notiek pasaulē. Svarīga man ir mana dzīve, kur es esmu dabūjis un kur es tagad gribu notvērt. Bet tad būtu otrādi. Es šajā pasaulē esmu iespējams tāpēc, ka notiek viens liels noslēpumais process. Un pateicoties šiem procesam, es šeit esmu. Tāpēc šis process ir svarīgāks par mani. Ja nebūtu šī procesa, nebūtu es. Un es savu jēgu un vērtību iegūstu tikai apzinoties cirkā daļa no šiem lielā procesa. Būt daļai no šiem lielā procesa ir skaists, un tā ir pati lielākā drošība. Tieši tāpat kā es varu uzticēties tam, kas man ir ienes šajā pasaulē, es varu uzticēties tam, kas man nes tālāk. Mēs ļoti apzināmies, vai ne, kā to kāds autors saka, dzīve nozīmē parakstīt kontraktu nav. Un šis autors ir to pasacīt, ar šo šiem vārdiem pasaka vienu lietu. Tas, kurš pa vienām durvīm ieiet, ir parakstījis papīru, ka viņš pa citām durvīm izies. Tas, kurš piedzimis, ir parakstījis papīru, ka viņš nomirs. Bez tā nevar dzīvi darbūt. Mēs no dzīvēm mēs visi smēju to kontraktu parakstījuši. Un tikai tad, ja mēs mācāmies saprast, un uzticēties tiem procesiem, kas mums ir ienesuši šajā pasaulē. Mēs varam iemācīties uzticēties arī tiem procesiem, kas mums iznesīs ārā no šīs fiziskās pasaules. Vai tā gudrība? Tā panās, kā ir kaut kas liels, kas man šajā pasaulē ienes. Šajā redzamajā pasaulē. Tas man nestāv, man veido, un es varu uzticēties tā, ka tas man nestāv. Mēs esam ļoti skaista elpa aizraujoša procesa darba. Mums arī mācās tajā dzīvot. Nav nekādas pabeigtības. Nav nekādas pabeigtas drošas vietas. Saprotiet? Ilūzija tā ir visi. Mēs nepārtraukti atrodamies ceļā katru sekundi. Un ziniet, kas ir jāiemācās? Atnesties uz dzīvi ceļā. Un vienā ceļa, kā savas mājas. Es domāju, to lielās garīgās tradīcijas mums māca. Tu šeit esi, ne jau tāpēc, ka tu esi kaut ko izdomājis, tevi ir kāda liela noslēpumā ir kustība šeit ienesusi. Nepazaudē kontaktu ar šo lielu kustību. Un tu varēsi būt pilnīgi droši šeit tajā brīdī, kad zvaniņš noskarnēs un būs izveidz durvis jāšķērsot. No redzamās pasaules. Tu vari savu dzīves jēgu aptvērt tikai tad, kad tu neizlēdi no acīm šo lielo mērogu. Tik līdz mēs izslēdzam to ārā un nofokusējamies uz savu dzīvi, man dzīvīt, vai kā man tagad noturēties, iekrautēties iekšā, un tā ir mana dzīve normāla vērtība, vai ne? Jūs saprotiet, jā, tur vērtīgāk visiem citiem, jā, un es tagad daru visu iespējamo, lai tur sažījautu tur rokās. Es kaut ko nevaru. Jo neviens no mums mēs neesam savu dzīves iedevuši. Vai ne? Jā, skaistākās lietas mēs zinām kā dāvā. Absolūti dāvā, ne? Es esmu pašā, ne? Ķermenis, man ir kapacitāte uztvert, viss pārējais, vai ne? Dāvā. Mācies to kā dāvā dzīvot. Un mācies nekad neaizmirst to dāvā. Un tas tev parādīs pareizo mērogu, kā tu arī brīvi nesaistīti bez grāmatiem šajā pasaulē dzīvot un izdzīvot šo dzīvi kā pašo labo iespēju.
Nu, redzat, tieši šie trīs mums ir vēlējies. Tātad uztvere, kur mēs mācāmies garīgā intervijas specifiskā meditācija saistās mūsu esību, dziļumu saistās ar meditāciju, darbību, mikrolīmenis, uz ko mēs darām arī saistās ar meditāciju. Vērība, esība, darbība. Mēs mācāmies būt vērīgi un uzmanīgi.